No šodienas jaunā koronavīrus izraisītās slimības COVID-19 analīzes pēc iepriekšējā pieraksta ir iespējams nodot arī Madonā. Pakalpojumu nodrošinās centrālā laboratorija sadarbībā ar neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestu un Madonas noda pašvaldību, izmantojot telpas Augu ielā 27. Analīžu ņemšanas punkts darbosies katru dienu no 10:00 līdz 4:00 pēcpusdienā. Būtiski, ka samaksa par maksas analīzēm veicam ar pārskaitījumu, naudas un karšu darījumu uz vietas nenotiek. Šobrīd šeit strādā divi darbinieki, kur viens ņem paraugs un otrs viņam palīdz kā reģistrators. Tālāk tiek analīzes tiek vestas uz Rīgu, kur tiek testētas. Šobrīd ir diezgan saspringti ar reaģentiem, bet šobrīd vēl pie esošās epidēmijas attīstības reaģenti vēl pietiek. Bet ir solīts, ka būs liela daudzuma partija nākošu nedēļu. Cik ātrā laikā cilvēkam ir šī atbilde? Šobrīd, ņemot vērā reālo situāciju, varētu teikt, ka tas ir apmēram 2-3 dienu laikā. Kā uzsver speciālisti iepriekšējai pieteikšanās zvanot uz tālruni 8303 ir obligāta. Pretējā gadījumā pacients netiks pieņemts. Plašāk informāciju par to, kādos gadījumos pienākas bezmaksas analīzes, var iegūt zvanot uz tālruni 8345. Tie cilvēki, kas ir bijuši kontaktā ar koronavīrusa pozitīvu personu, kur vai tie, kuri atbraukuši no ārzemēm pietiekoši nesen, un kuriem ir parādījušies slimības simptomi, ka arī šobrīd tiek apzināts citas riska grupas, kā policisti un ārstniecības iestāžu darbinieki, kur ar ārstu norīkojumu var tikt nākt un nodot arī bez maksas. Bet arī šī algoritma mainās katru dienu, atkarībā no epidemioloģiskās situācijas, katru dienu notiek ārkārtas sēde, kur tiek novērēta šī epidēmijas attīstības gaita un tiek pieņemta attiecīgi koriģējoša lēmuma. Tātad es esmu pieteicies, es piebraucu konkrētajā man norādītajā laikā, kad man ir dota ziņa. Kāda ir tā kārtība? Es dodos iekšā vai es gaidu ārpusē? Ne, jūs piebraucat, paraugu pieņēmējs sazinās ar telefonu, un viņš paraugu pieņēmējs pats iznāk ārā, un jums neizkāpjot no mašīnas, tiek paņemta šī izstriepa no deguna un no kakla. Un nekur jums nav jāiet, un arī pašiem nav nekur jāstaigā apkārt. Visi var ierasties tikai tad ar savu personīgā mašīnu. Tāds ir Veselības ministrijas iestatījums. Uz doto brīdi centrālās laboratorijas specializētie punkti izveidoti 10 vietās Latvijā. Tostarp šodien atvērtie Cēsīs, Tukumā un jau minētais Madonā. Situācija šobrīd novadā joprojām ir stabila. Mums nav neviena inficēšanas gadījuma, bet, protams, ka nav pamata eiforija, jā, bet ir maksimāli piesardzīgi. Kā situācija ir stabila, bet aicinu vienam neatslāpt, jo tam šobrīd nav vēl nekāda pamata. Tādēļ pašvaldībā nepārtraukti, meklējot risinājumus vīrusa izplatības ierobežošanai, tiek īstenota virkne sociālās palīdzības pasākumu, tostarp palīdzības sniegšana pirmās nepieciešamības preču piegādē, kā arī telpu piedāvājums pašizolācijai. Mums ir šobrīd telpas, gan Smeceres Sils, gan Parkielas 6, arī dažas privātās viesumājas. Ja vajadzēs, mums ir padomā vēl citas iespējas, kā piemēram Rupsalas tukšais pansionāts, kur mēs varēsim izvietot, tas būs bez maksas, lai cilvēkiem ir šī iespēja un būt izolācijā. Mēs, protams, domājam arī par dažādiem citādiem soļiem, gan sociālo atbalstu, kā piegāde mājās tiem, ka tas ir vajadzīgi gan pārtikas, gan medicīnas piedarumu. Šobrīd arī diskutēsim par skolēniem, par viņu pusdienām, iespējams, tas būs vecākiem finansāls kompensējušs mehānisms, iespējams, piegāde pusdienu veidā, par to mēs lemsim domas sēdē otrdien. Tāpat arī mēs lemsim par to, ka ekstra īpaši nodokļu maksājumi var tikt atlikti un maksāti vēlāk. Tāpat arī uzņēmējiem, kas no pašvaldības nomā telpas, nepiemērosim rēķinu šobrīd, arī par to lemsim domē. Dažāda veida sociālos mehānismus darbinam iekšā, lai būtu iespējams vieglāk šo krīzi pārvarēt. Plašāka informācija par pieejamajiem pakalpojumiem Madonas noda mājaslapā vai zvanot sociālajiem dienestam, savukārt pieteikšanās analīzēm zvanot uz jau minēto tālruni 8303. Sandra Zariņelvis, Cāzars, Vidzemes televīzija.